Atrodamies Bahmutas rajonā, dodamies uz Ukrainas spēku pozīcijām. Šeit netālu no Bahmutas strādā arī 80. Atsevišķā gaisa desanta brigāde. Kārtējam tūlītējam triecienam pienaidnieku pozīcijām gatavojas tajā ietilpstoša reaktīvā zalvju uguns artilērijas sistēmas Grad vienība. Tostarp ar tās atbalstu brigādes kājnieki bija starp tiem, kas šomēnes no Krievijas okupācijas atbrīvoja Kliščījivkas ciemu, dažus kilometrus uz dienvidiem no Bahmutas. Vēl viens solis ceļā uz to, lai Ukraina savā kontrolē atgūtu arī pašu Bahmutu. Kliščījivka raksturota kā būtisks atspēriena punkts, Ukraiņu karavīriem turpinot cīņu tālāk. Viņus atbalsta artilērijas vienības, kas dod triecienus pa Krievijas karaspēku pozīcijām. Saņemtas koordinātas, pa kuriem jāvērš šāviņi. Grads tiek notēmēts un viss ir sagatavots. Zalpam. Trē. Pieredzējusī brigāde piedalījās Bahmutas aizstāvēšanā pagājušajā ziemā un tagad cīnās, lai to atbrīvotu, saka Grad artilērijas vienības komandieris. Tāpēc mēs varam pracovāt duža daleko pa ihnih telāh. Varam strādāt ļoti tālu pa pretinieka aizmuguru un tādējādi arī mainīt situāciju kausa laukā. Gandarījums ir par katru Ukrainas zemes metru atbrīvošanu. Nav svarīgi, vai tā ir apdzīvota vieta vai ārpus apdzīvotas vietas. Vi maite rozumiet, šo pēret Kliščījivkoju, tam veličezni būli teritorija. Pirms Kliščījivkas bija lielas teritorijas, kurām nebija ciemu, meža, lauki, koku strēles. Arī to atbrīvošana bija ievērojams un grūts process. Un katrs metrs atbrīvots zemes, tas bija patīkami, tas ir forši. Ar kaujas mašīnu, noregulējot stobrus un palaižot šāviņu, strādā Mihailo. Viņš to pārzina pilnībā. Gadiem uzkrāta pieredze ar šādām artilērijas sistēmām. Cīnījies kaujas laukā jau kopš 2014. Gada. Це дуже приємно чути це. Дуже приємно чути, звісно, всі задоволені. Ir gandarījums zināt, ka ir trāpīts mērķi. Tas uzlabo noskaņojumu un motivāciju. Ir patīkami zināt, ka darbam ir rezultāts. Ja rezultāti roboti. Priemno znati, šo vidpracovali i zabrali svoju zemļu nazad. Ir patīkami apzināties, ka strādājām un atguvām gabaliņu savas zemes. Tas ir ļoti labi, tas motivē. Visi ir apmierināti, ka tas ir izdarīts. Tāpēc jāiet uz priekšu un viss būs labi. Vse būtu dobre. Krievijas raķešu apšaužu dēļ pret Ukrainu Mihailo ģimene drošības labad un arī paša sirdsmieram dzīvo Vācijā. Sieva un 8 gadus vecais dēls. Skumjas ir, taču sazinās katru dienu. Zvečaino, hoćete būt uz nevi. Protams, gribās būt kopā ar viņiem. Dēls aug, vēl mazs. Gribētos būt viņam blakus, bet tā sanācis karš. Jābūt šeit. Arī vienības komandieris cīnās, lai aizstāvētu tuvos un dzimteni. Mobilizovāvsa sam v perši dņi. Iestājos armijā pilna mēroga iebrukuma pirmajās dienās. Mana motivācija bija sargāt savu ģimeni, savu valsti. Un tā nav mainījusies. Karavīri atzīst, ka tuvojoties ziemai būs grūtāk, bet tāpat grūtāk būs arī ienaidniekam. Viņi uzsver galvenais jautājums, kura pusē ir iniciatīva, un ir pārliecināti, ka tā ir viņu pašu Ukrainas aizstāvju pusē. Gints Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Bahmutas rajona Ukrainā.